Jaunā Rīgas teātra 27. Sezona iesāksies ar pusmūža cilvēku drāmu. Amerikāņu aktiera, dramaturga, Pulicera balvas laureāta un kino scenārista Treisija Leca darbu Linda Vista, Alvja Hermaņa režijā. Treisijs Lec, manuprāt, labākais no dzīvajiem amerikāņu dramaturgiem. Es jau zināju un esmu iestudējis šī autora darbus gan ne Latvijā, bet Rietuma Eiropā. Viņš dod to amplitūdu, kāda ir īpaši vajadzīga Jaunā Rīgas teātra labākajiem aktieriem, kuriem tas oktāvu skaits ir gandrīz bezgalīgs un kur vienas lomas ietvaros var iekļaut gan komēdiju, gan smildzīgāko drāmu, gan filozofiju. Aktieri izrādē izdzīvo savus vienaudžus. Cilvēkus, kuri agrākos laikos jau skaitījās savu dzīvi nodzīvojuši, bet mūsdienās vēl nereti ieskaitāmi jauniešu pulciņā. Iestudējuma centrā nesen šķīries 50-gadnieks, ko tēlo Andris Keišs. Izrādē daudz mēs runājam par Stenliju Kubriku, kurš nomira 75 gadu kā vecs onkulīts. Šobrīd Stīvenam Spilbergam arī ir 75, un viņš izskatās tā kā Kubriks izskatījās, kad viņam bija 50. Vienkārši tas laiks, pārtika, medicīna, sports ir uzdāvinājis tos 20 gadus. Ļoti precīzs un nežēlīgs fiksējums šī izrādes notikumi un ļoti, ļoti atpazīstami un līdz ar to varbūt tāpēc arī sāpīgāki kā nežēlīgas melnbaltas fotogrāfijas. Nē, es jau tā gluži teātru nelietoju kā psihoterapiju priekš sevis. Tas jau trīzāk tāds amatniecisks piegājiens un rakurses. Tas tāpat kā, ka ķirurgs operē, viņš jau tur nelieg gaužas asaras un nepārdzīvē, viņš vienkārši dara savu darbu. Ar šo izrādi pēc darba Minhenes kamerteātrī pie Jaunā Rīgas teātra skatītājiem atkal atgriežas aktieris Gundars Aboliņš un sezonas pirmajā iestudējumā šajās teātra mājās arī divi debitanti – Grieta Aminata Diara un Jānis Skutelis. Es baidos minēt kādas atbildes. Man interesantāk ir, ja Luga palīdz jaunā līdz šim neiepazītā rakursa uzdot jautājumus. Mēs jau arī mēģinām uzdot jautājumus, mēs jau negribam sniegt tādas receptes. Kolosāls materiāls, kas, man liekas, iemāca galveno, pašu svarīgāko dzīvē. Svarīgākais ir tas, nevis ko mēs domājam, bet tas, ko mēs daram. Patiesībā nozīme ir tikai tam, ko tu patiešām darīsi, jo to tu darīsi. Palīdz! ASV pilsētas San Diego apkaimes vārdā nosauktās smeldzīgās komēdijas Linda Vista pirmizrāda gaidāma rītvakar 1. septembrī. Zane Brikmane, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.